sanāciet visi šurp. Pēc tam iesim pie ugunskura. Nāciet tuvāk, lai mums vieglāk ir ar jums runāties. Tātad Vidvudam ir rokā dažādas puķas. Sakiet lūdzu, kā sauc šo te skaisto dzelteno. Nāciet tuvāk, lai mēs visi varam saulīti tūlīt pavadīt, jo jāpiņ tie vainagi ir. Lai meitas zina, kuras puķis likt vainagā. Kas šī ir pa puķīti? Asinzāle, jā. Es ar tā domāju. Mana vecmāmiņa teica, ka vainags ir jāsāk īstenībā pīt ar asinzāli, jo tā esot zāle 99 kaitēm, un īpaši laba esot arī pirtī. Tā kā asinzāle, lūdzu meitenes, sāciet pīt vainagus ar asinzāli, lai asins tīras, vaigi sārti un puišiem patiktos. Nāciet pīt, īpaši jau jaunām meitenēm jābūt vainagotām galvām ir. Tad nākamā zāle, madariņa. Nē, kas tad šī ir? Kur ir? Kur tad ir? Reku, es gribēju šito jums pajautāt. Liet zemē. Un pasniedz. Tātad Margrietiņa vainagā, ko nozīmē, lūdzu. Kurš zina? Kuram ir Margrietiņas vainagā? Reku redzu, daudzām ir Margrietiņas. Un ziniet, ko viņas dara? Atbaida odus un mušas. Tā kā tām, kurām ir Margrietiņa, droši var līgot visu nakti, jo mušas un visādi kukaiņi nekodīs. Lūdzu, meitenes, viņas patīkami smirt. Tātad, meitenes, taisiet smukas čupiņas, netaisiet bardaku. Tālāk, dod man nākamo kušķīti. Kuru? Kas ir? Jā, kas šis ir? Burkāns. Kas tad šis ir? Tas ir kaut kas indīgs, laikam. Nē. Kurš var Velnrutks nav? Baldrians arī nav. Nav. Bet te ir divi dažādi augi kopā. Es ļoti atvainojos, es domāju par šo. Es skatos uz sakni. Pētersīlis. Ko nozīmē pētersīlis? Supa. Arī, bet ko vēl? Jā, draugs, bet meitenes pētersīli noteikti vajag mazu daļiņu iepīt vainagā, jo tad tādas, kādas būsit, arī paliksiet, bet noteikti slaidākas. Ja kāda grib to slaido līniju, tur nevajag nekādas diētas, neko. Šodien vainagā iepiniet pētersīli. Vīri, vai mums vēl interesē sievietēm slaidums? Jā. Es domāju, ka nē. Vidut nākamo zāli. Tikai pilnmiesība. Nu, kas tad šitas būtu tas? Nē. Tas ir suņu purkštis. Šitas ir tas Baldriānis. Un kādai vajadzībai tad tas ir domāts? Nomierināšanai. Jā, kurš Jāņa bērns te pārāk satrakosies rotaļājoties, tad tam ir šitā zālīte. Tālāk nākamā zālīte. Nākamā zāles ir vī. Kas tad šī būtu? Vībotne. Tieši tā, vībotne. Un kam ir domāta vībotne Jāņos? Veciem ļaudīm. Nē. Tā ir drosmes zāle. Drosmes, jo tā ir īstā sievu zāle. Jo agrākos laikos, ja vībotne nebija vainagā, tad vispār uzskatīja, ka vainaga nemaz nav. Jo tā ir, arī paskatieties, divās krāsās, tāda ārkārtīgi skaista zāle. Tā ir drosmei? Arī smaržīga un arī atbaida visādus moškus. No vībotnes var satīt kvēpināmos stienīšus, vai ne? Jā. Un kas tad būtu šī? Zirgskābene. Un kam tā ir domāta? Zirgam? Zirgam, lai iztīrītu ērzeļiem? Nē. Tā ir vajadzīga, lai jums vitamīni visam gadam būtu. Vai? Tālāk. Redz, kur ir? Āboliņš. Āboliņš. Un kam ir āboliņš? Sievām, meitām, jā, un tas ir izturībai. Ja jūs gribat visu nakti dancot, tad noteikti piniet vainagā āboliņu, jo tas ir izturīgs un jūs mūžu turēs līdz pat rīta gaismai. Mēs dzērām āboliņu tēju pagājušajā gadā. Jā, bet tagad saulīte jau iet lejā, mēs varētu saulītei veltīt dziesmu. Bet pārējā saulīte. Tūlīt. Līgojami, līgo. Neguļami, līgo. Līgojami, līgo.
līgo, neguļami, neguļami līgo. Jauni puiši nezināja līgo, kur saulīte nakti gula līgo. Jauni puiši nezināja līgo, kur saulīte nakti gula līgo. Vidū jūras uz akmeņa līgo, zelta niedras galiņai līgo. Vidū jūras uz akmeņa līgo, zelta niedras galiņai līgo. Paskatieties uz saulīti, viņa tūlīt jau izdesīs, lai redzētu tādu arī rīta, ka viņa uzliks. Jaunas meitas nezināja līgo, kur saulīte nakti gula līgo. Jaunas meitas nezināja līgo, kur saulīte nakti gula līgo. Vidū jūras uz akmeņa līgo, kur sarkanas ogas auga līgo. Vidū jūras uz akmeņa līgo, kur sarkanas ogas auga līgo. Tās nebija sārtas ogas līgo, tās saulītes asariņas līgo. Tās nebija sārtas ogas līgo, tās saulītes asariņas līgo. Tās saulītes asariņas līgo, Jāņa vakarā norietoti līgo. Tās saulītes asariņas līgo, Jāņa vakarā norietoti līgo. Noiet saule vakarā līgo, kā uguņa dzirkstelīte līgo. Noiet saule vakarā līgo, kā uguņa dzirkstelīte līgo. Pamet manam mūžiņām līgo, kaut jau vienu atzarīti līgo. Pamet manam mūžiņām līgo, kaut jau vienu atzarīti līgo. Noiet saule vakarā līgo, kā sarkana magonīte līgo. Noiet saule vakarā līgo, kā sarkana magonīte līgo. Noiet saule vakarā līgo, kā sarkanais āboliņš līgo. Noiet saule vakarā līgo, kā sarkanais āboliņš līgo. Saulīti pavadījām, re? Tāpēc tagad, tiešām, meitas, kā jums iet ar vainagu pīšanu? Vēl turpina, jūs tu vari ieslēgt arī vainagu pīšanas dziesmas, mēs vēl tiksim galā ar madarām. Kāpēc madaras jāpina vainagā? Kas šīs tādas ir? Jā, kāpēc madaras jāpina vainagā? Pastīties, tur meitām tik skaisti madarot Zini, kāpēc vainagu. jāpina? Tāpēc, kad viņas ir skaistas, tāpēc ir jāpina. Jā, Vitfud, kā tu zināji? Jo īstenībā priekš tējas jūs vācat madaras. Viņas ir ļoti tā kā stiekkupenes. Es gan madaras nevācu tējai, jo es pat nezinu, ko ar viņām var darīt. Es vienīgi zinu, kādā krāsā var nokrāsot bruņčus. Madaroti bruņči kādā Tu teici dzeltenā. Nē, vēl madaroti. Lūdzu, cienītā dizaineri, Kaut kur kādi ir minēja. madaroti bruņči, Ilzīti? Tu tā kā no Itālijas esi sasmēlusies visādas zināšanas. Vai no kurienes? Viņai to Balti? skolā nav Nē, mācīts. vēl. No? Sarkani, jā! Sarkani, madaroti tieši sarkani bruņči. Kā var dabūt zilos bruņčus? Zilos. Reku, jums vēstītas visām ir zilas. Kā var dabūt? Ar mīzeliem. Ar kā? Ar mēlenēm? Nē, ko? Ar urīnu. Nē. Ar urīnu ir tikai galā, bet zilās skaistās agrākos laikos darīja tā. Bija tāds īpašs augsts mēlene, kurš diemžēl ir iznīcis, bet viņu vēl var... Ārzemēs droši vien aug vēl. Nē, viņš ir, jā, un viņu tagad viedās latviešu sievas ved iekšā un audzē. Un tad tur īpašas bumbas taisa, un pēc tam liek urīnā. Un dabūt tādus zilos toņus, un tad tās vilnas drēbes krāso. Un kurai riktīgāka tā čura,
Tā nu arī ir riktīgāks zilais tas notonējums. Tā kā, nu, šitani bijuši labi toņi. Es atradu raspodiņu, lūdzu. Kam ir domāts raspodiņš? Rases Vār, savākšana. cik brīnišķīgi. Reku vienai brīnišķīgs raspodiņu vainadziņš. Kāpēc to liki? Kāpēc tieši raspodiņus? Patīk? Viņi arī ir kaklam ļoti labi un pret saaugstēšanos, jā, nu visādām vainām raspodiņš ir ļoti labs. Un arī, protams, raspodiņus, ja saodīsies puiši, tad pārdeviņu novadiņi atpazīs, ka tā esi tu. Paklausies, te ir kaut kas tāds jau bijis. Puiši, un jūs varētu iet palīgā daļajām meitām padot puķītes, jo viņas paskaties pīs līdz rītam, man liekas, tos vainadziņus. Tātad, kas tad šitie ir? Kas šitā paaugu? Vai Suņu burkšķi. Ko nozīmē suņu burkšķi vai gārsa? Manā vainagā noteikti ir jābūt vienam suņu burkstim vai gārsai. Un ziniet, kāpēc? Gārsu ēdot šitās mazās lapiņas, aug labi mati, nagi, sejas āda. Un, nu, pašsajūta sievietēm ir lieliska, ja jūs, piemēram, tagad pat arī viņas ēdīsit, no puišiem neatkausaties. To, nu, es jums garantēju. Kas tad šitie ir? Daģi. Un kam ir domāts daģu saknes? Kam tad daģu saknes ir domāts? Labiem matiem, pilnīgi tā macu saknēm. Un noteikti kādai meitai, kura arī grib pievilināt puisi, arī var iepīt vainagā, jo Jāņos daģi, tie ir puišu Jāņu zāles. Lūdzu, meitas, grib kādu dadzi? Lūdzu. Jā. Puišiem patīk. es pasmažoju, es zinu, kas tas ir. Nu, piparmētra, ja kādam tagad galva sāp un domā, ka nevarēs līgot, tad lūdzu šeit spainī būs šīs te piparmētras, pakožļājat lapiņu un būs priecīgs prāts, lustīga līgošana, kakls vaļā un galva arī pāries sāpēt. Tālāk. Oi! O, kas šis ir? Nu, gan man būs salikusi. Es nezinu. Kolēģi. Tā ir kaut kāda, jā, tu vari Tie nav paņemt, runču pauti, mīļā. Tie kaut kādi runču pauti. Nē. Nezinu. Tauksakne? Tauksakne. Kam tā domāta, nezinu. Nu kā? Goda vārds, nezinu. Nu tauks Zinu, ka apmetāji. tāda ir, bet vai vainagā? Bet kur viņi lieto paklāt? Kaulu sāpēm, Ka nu jāsaka, redzi. kādēļ iekšā. Tātad visiem, kam kaulu sāp, lai... Jāsmēri. Līdzīgi kā zemes tauki ar spirtu. Un šeit ir vībotne. Vīgrieze. Vīgrieze. Grieze tā ir. Parādi, es gribu pasmadzot. Vīgrieze. Kam tad vīgriezīte Jā, domāta? Tas ir Smaržai. domāts, ja ir pārējiem tāds pārlustīgs, tad vajag, nu, pasmaržot, tad nomierinās, mierīgāks ir. Pelašķis. Meitas, kā jums iet ar pīšanu? Bija jau pelašs. Ja? Pelašķis nebija. Kam tad domāts pelašķītis? Arī, man liekas, jā, 99 vainām. Viņu arī sauc par mēra puķi, par tītareni, par, nu, vēl ļoti daudz nosaukumu. Un šo puķi noteikti, Ilze, tev arī jāiepina vainagā, jo tā nu ir sievu īstā puķe. Reku ir rudzupuķe. Un rudzupuķīti, kam domāta? Īstā nezāle. Tās ir jāņem drosmīgām meitām, kuras grib aizstāvēt Latvijas, nu, lepnumu vai kaut ko tādu. Jo tā nu ir, man liekas, ja rudzupuķi uzreiz liekas, ka tā nu meita zina, ko dara, zina, ko grib. Nu, un arī var pastāvēt par sevi un arī par puisi. Nevēl tik igauņiem kaimiņiem nacionālā puķe un karoga krāsa. Un tā ir, manuprāt, raudenīte. Kam raudenīte domāta? Vai, cik skaisti smaržo. pieejai. Man liekas, ka vēdera vainā. Nu, kalnes. Ko dara kalnes? Kalnes. Iekšējiem orgāniem. Attīrošiem. Un arī smaržai. Un arī mājās tagad ejot no rīta, ejot gulēt, nu, tad, kad jau saulīte ir sagaidīta, tad vajag kādu kalnīti noteikti pie gultas pielikt, lai smaržo, lai jūtas, ka tomēr dabā guļ, ne kaut kur citur. Nu, meitas, vainagi gatavi? Nātre ir, lai tu būtu dzels tevī, lai būtu dzels vecene, nu gluži nē, bet lai kaulos turētos viss tas labākais, jo nātre vidvot, tu pa nātri labāk zini. Nu ko pa nātri?
Es zinu to, ka mēs esam cēruši jau otro gadu nātru sulu, kur es izgriežu un izspiežu, ja? Un nātrais var ļoti labi marinēt arī gaļu, jo nātras ir skābenes un ar ļoti specifiskāju garšvielu ļoti labi, ja? Un to, ka vāra zupu, ja, kopā ar skābenēm, to jau daudz zina. Nu, meitenes, apaļojieties. Vēl tagad to spaini novāc lejā. Visām meitenēm, kurām ir vainagi, lūdzu nāciet un salieciet vainagus zemē, lai mums iznāk viens liels aplis ar vainagiem. Tā, kur mēs tagad varētu tos vainagus? Šeit, kur jūs esat? Var šeit? Nu, meitas, vai diedziņš tur arī ir ar ko sapīt kopā? Tā, kur mēs varētu dabūt diedziņu? Diedziņu vai smildziņu, jā. Diedziņu iedodiet meitenēm, lai savī kopā to galiņu. Kurā vietiņā tur kastītē nav diedziņš? Reku. Lūdzu, diedziņš. Un tagad visas meitenes nāciet šur par saviem vainagiem. Saliksim vainagus lielā smukā aplī un katram piestāsimies klāt pie sava vainaga. Lūk šādi. No? Lūdzu, liec nākamā klāt vainadziņu. Tā, lai iznāk aplīgas. Mēs skatīsimies šeit. Vēl. Nāciet, vēl tuvāk, jā. Un katra apstājās pie sava vainadziņa. Un tā, lai mēs varam apiet aplī. Jā, vēl, katra savu vainu. Meitenes, nāciet šur par saviem vainadziņiem. Nāciet šur par saviem vainadziņiem. Nāciet šur par vainadziņiem. Jūs meitenes šurpu ar vainadziņiem un saliekat tos šeit pie apmeklā. Lūdzu, meitenes, jūs arī. Lūdzu, nāciet šur par vainadziņiem. Un lieciet klāt savu vainadziņu. Jums pēc tam viņš būs galvā. Neviens jums to vainadziņu neatņēms. Nē. Sakrā, vēl, meitenes. Vainadziņus liekām. Tā. Tā, Ilze un pārējās ir jau? Tā. Lielāku apli. Taisam lielāku apli. Labāk uzreiz taisīt ir lielāku apli. Jā, taisam lielāku. Tagad tikai atcerieties, kur jūs katra savu vainadziņu nolikāt. Šis ir pilnīgi jauns rituāls, kā es jūtu. Pilnīgi jauns. Tāds vēl nekad nav bijis, bet es tādu izlasīju un domāju, ka vajadzētu to realizēt. Meitenes, nu beidziet pīt tos vainagus, cik ilgi jaunās Nu labi, nu vēl meitenes mazlietiņ, nu pabeidziet, nu. Līdz saules rietam, mīļie latvieši, ir 20, es gribēju teikt, 7 minūtes. Labi. Tā ir, meitas? Jā. Mazliet vairāk, es domāju, ka 9 minūtes vai 8. Pēdējo reizi, kad es kaut ko saku par pulksteni šovakar. Nu, meitenes, sanāk ar vainagiem. Tā, Viņas tūlīt sanāk. Tagad galvenais atcerieties, kur jums katrai tas vainadziņš ir. Nu, reku tu, kāpēc tu nenāc ar vainadziņu, meitene skaistā? Nāc čurpu. Meitene skaistā. Nu, bet tieši, un tā skaistulē ar to sarkanu, es taču viņai neņēmušu viņu nost. Tā jau Norvarēja nāk pie mums. Es varbūt aiziešu pakaļ. Iveta, nāc čurpu. Nāc pie manis. Tu kaut kur esi redzēta. Nāc čurpu un noliec savu vainadziņu. Tātad lūdzu, tad vairāk neviena klāt nenāciet. Vēl viena var, redzi? Nē, nu Iveta, tad noliec savu, jā, bet atceries, kur stāv. Neviens savu vainadziņu neņems. Pašreiz vīri neskatās uz meitām. Tagad ir tā, tagad nedrīkst īstenībā skatīties. Tad, kad ir vainagots galvas, tad tikai drīkst. Tā, tad viss. Nu tad vēl tur kāda meita nāk klāt ar vainagu. Nu, ja nenāk, tad nē. Tā tad labākāja kreisā. Virzamies pa labi. Virzamies pa labi, jo mēs tagad savām... Mēs tagad ziediem atļaujam pateikt paldies zemei, ka viņa viņus ir audzējusi. Un tūlīt šie ziedi mēs lūksim, lai sargā mūsu galvas visas nakts garumā. Un šādā vainagu dancī sievietes parasti
drīkst dalīties viena ar otru enerģijā, jo viena ir gudrāka, viena atkal dzīves pieredzējušāka, viena galīgi nekā nezinu no dzīves, jo ir tikai 5 vai 6 gadi. Cita ir vienkārši stu. Pagaidi, ja? Tā kā vajadzētu visām sievām to enerģiju tā laist, jo mēs drīkstam vienu otrai dot un spēku un to savu gudrību, to viedumu pārdot. Un tagad sapinu, sapinu vainādziņu, palpiņas tam, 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 pam, pam. Sapinu, sapinu vainādziņu. Notrejāmi ziediņiem, sapinu, sapinu vainādziņu. Sapinu, sapinu vainādziņu. Notrejāmi zālītēm, netas rūsas saulītē, nepelēja rasiņā, sapinu, sapinu vainādziņu. Sapinu, sapinu vainādziņu. Trejādāmi zālītēm, netas rūsas saulītē, nepelēja rasiņā, sapinu, sapinu vainādziņu. Sapinu, sapinu vainādziņu. Trejdeviņu zoriņiem, netas rūsas saulītē, nepelēja rasiņā, sapinu, sapinu vainādziņu. Sapinu, sapinu vainādziņu. Trejādāmi puķītēm, netas rūsas saulītē, nepelēja rasiņā, sapinu, sapinu vainādziņu. Sapinu, sapinu vainādziņu. Trejādāmi zālītēm, netas rūsas saulītē, nepelēja rasiņā, sapinu, sapinu vainādziņu. Sapinu, sapinu vainādziņu. Trejādāmi puķītēm, netas rūsā rasiņā, nepelēja saulītē. Es pēc tā sarkanā vadījos. Tā kā, redz, dar jau arī tie košie vainagi. Tie jau tos tās meitas grib, lai tie puiši viņai pievērš uzmanību. Bet tās gudrās viedās, tās jau pin no zālītēm. Un tad visa gada garumā viņiem tiek. Tev tik to vienu vakariņu. Labi. Es jau nesāku apdziedāt. Tagad to vainadziņu vajadzētu uzlikt galvā. Nu, tad liekam. Un... Stāv. Tagad vajadzētu, lai tas vainadziņš mums danco. Un mēs atkal ejam pa apli un griežamies, šādi pa saulītei. Nevis otrādi, bet pa saulītei. Un es mēģināšu gudrot vārdus un piedziedāt jums visu to jaukāko un skaistāko. Jāņu to pašu meldiņu jārunā. Nē. Imeitām ir sievām visām ziedu vainadziņš. Jāpaskatās saulē, mazliet jāpaklus. Tātad,
Jāņu naktī nezināju līgo, kura māte, kura meita līgo, ir mātei, ir meitai līgo, galvā ziedu vainagdziņas līgo, danco vainagdziņas līgo, mūs meitiņu galviņai līgo, lai ziedēja meitas sievas līgo, kā ziediņi vainagai līgo, danco vainagdziņi līgo, spīdi vainagdziņi līgo, lai spīdēja sievas meitas līgo, kā saulīte debešos līgo, dziedi vainagdziņi līgo, meitenīšu galviņās līgo, lai dziedāja, lai dejoja līgo, visas meitas, visas sievas līgo, visas meitas, visas sievas līgo, pašā Jāņa vakarā līgo, ļoti labi. Tām meitām, kam tagad ir vainagi puišiem, ir īstais brīdis paņemt tos. Un puiši, kuri zin, ka viņiem tie vainagi ir, ienāk vidū. Es zinu, ka Ansim noteikti ir, kur Jānis. Tātad puiši, kuri zin, jo vainagus dabū tikai tie puiši, kuri tos ir pelnījuši. Un arī Jāņi nāk vidū. Tur bija Jāņu vainagi. Jāni, Edvard, kur tu esi nāc vidū? Jā. Vēl kuri puiši ir pilnīgi pārliecināti, ka viņiem ir uzspīti vainagi. Noteikti Jāņi, lai nāk vidū. Jā, un tad, kad es teikšu, tad jādod vidū. Jā. Tātad, puiši, atdodiet savus vainagus meitām, lai viņi tagad jums iedod viņus tā svinīgi. Tā, un te vēl ir 3 Jāņiem vainagi. Tā kā ir vēl 3 Jāņi šeit. Kur ir Jāņi? Kā tu zini, ka ir 3? Labi. Jā. Nu, meitām ir tagad vainagi rokā, kuras nu riktīgi zina, kuras tos puišus grib veltīt ar vainagiem, jo īstos Jāņos, es domāju, ka nākamgad katram puisim un katrai meitai būs galvā vainags. Noteikti, es pilnīgi tam ticu. Nu tad, puiši, mēs piedziedāsim. Un Jāņi, kāds Jānis īsts vārdā ir? Kur ir? Vidū viņi visi ir. Jānis, vēl otrs Jānis, vai ir vēl kāds Jānis? Kur? Nāc šurp, Jāni. Jāni, ej vidū. Es tev likšu. Kur ir tava meitene? Tev ir vispār? Nav viņam meitene. Nē, nekur! Nav nekāda meitene. Nu, nebūs nekā. Kur ir meitene? Es domāju, ka viņš mūk no manis. Viņš nu pat tika pie meitenes. Aplausi! Nāc šurp! Aplausi, Tātad Jāni! meitene, lūdzu. Meitene ņem kroni galvā, kad dziedāsim, tad liksi šitam Jānim galvā, ja? Vēl ir Jānis kāds. Jānī! Es esmu Jāiedēl! Tev jau ir kronis. Jānī! Jānī! Nu, kur ir Jānis? Nu, vēl, nav neviena Jāņa. Nu, kur ir Paskaties.
paskaties, Ivetiņ, kur? Nu, taču lietas, nu, īstais mirklis tagad ir. Lūdzu, meklē, kur ir Miķeļjānis. Pie kroņa, lai tiek. Nu, kā tad citādi viņš tiks pie kroņa?